Es zinu, ka tu esi vienmēr bijis diskrēts par šīm te naudas lietām, jo, nu, ļaudis redz Kasparam kafēnīca, Kasparam džips, Kasparam vēl kaut kas, bet tāpat laikā es zinu, ka jums ir, nu, ļoti spēcīga likumdošana, ka jūs nedrīkstat izpaust vienkārši kaut kādas transferu vai kaut kādas algas lietas, bet tāpat laikā tas ir tev iekšējais pārbaudījums, nauda, vara, cipari, status. Kā tu to esi izmalstāvis? Par to neizpaušanu, nu, tas vairāk ir tāds nerakstīts likums, ka tāpat par tām naudām runā visu laiku un jāatzīst, ka arī futbola sabiedrībā tā runāšana, cik kurš saņem, ir diezgan populāra, kurā gan es nekad neiesaistos, jo man, ja tavs lielākais sasniegums ir skaista mašīna vai kaut liela alga, nu tad, protams, forši, bet nu, tas manā acīs tas nekādā veidā neraksturo cilvēku. Un nu, skaidrs, ka tā nauda un popularitāte ir liels pārbaudījums un tam es esmu visam gājis cauri, un tas tā ir arī vēl viena lieta, ko es noteikti pieredzi ziņā varu paņemt no sporta un kuru man ir izmācījusi. Sportistiem patīk labas lietas un sportistiem patīk labi pavadīt laiku, un daudz cilvēku, kuriem ienākumi varbūt jās ir līdzīgā līmenī kā sportistiem, viņiem nav šo lietu, viņi labāk to savu naudu investē kaut kur vai iebāž zeķē vai iebāž, es nezinu, matracī, bet sportisti ir tādi, viņus tu visu laiku redzi, un viņi ir ļoti uz zāru vērsti, un tāpēc jau tu arī redzi visus mūsu džipus un kā mēs atpūšamies, un no tā izriet, ka mēs esam visi ļoti bagāti. Ko vispār nozīmē bagātība? Ar ko tu esi bagāts? Man bagātība ir man divi bērni, es vairāk es neko godu vairs neuzskatu par bagātību. Man vienmēr tas salīdzinājums ir par to, ka mūsu slavenais hokejists Sandis Ozoliņš sākumā Armands Pučova grāmatā rakstīja par Baltijas aizvīm, ja ka viņš aizbraucot uz San Jose, saņemot pirmo lielo naudu, viņš nopirka korveti un tik daudz zeķis, ka nav jāmazgā, ka viņš var mēs stūrī vienkārši, jau, ka tā ir tā izpratne par pirmo lielo naudu. Nu, tas, jā, tas ir, ka cilvēks izraujās no tās padomu laika iekārtas un aizbrauc kaut kur viņam luksus liekas nemazgāt zeķis. Nu, tas droši vien, kad pēc tiem laikiem ir mazliet pamainījies, bet nu principā tas pirmais ir, ka tu saņem tos pirmo pieklājīgo naudas summu, tad tu tā sāc domāt, tu redzi, ka tev komandas biedram ir tur baigi foršā mašīna, un tad jo es jau smējos te kaut kad, kad pa pirmo algu visi spēlētāji nopērk dizaineru kosmētikas somiņu, ar kur staigāt padusē, un tad pēc tam jau nāk parasti mašīna. Nu, tad tas tā vienā brīdī iet, un vienā brīdī tu tieši paliec tāds kā pretējs. Tev ir ļoti svarīgi, lai neviens neredz, ka tev ir laba kosmētikas somiņa ar lielu dizaineru vārdu. Un, nu, tas viss ir tāds riņķi dances, kuram tev visu pašam jāaizieti cauri, un kaut kādā mēraugā es arī to esmu izdarījis. Arī man bija kosmētikas maciņš ar lielu dizaineru vārdu, un arī es viņu nomainīju pret tādu, kur nevar saprast, kas viņi ražojas. Un, tā kā es varētu teikt, tajā ziņā es izgāju pilnu aplu.